Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šovakar savām pārdomām ieklausīsimies lasījumā no Marka evaņģēlija 2. Nodaļas, kur no 1. Līdz 12. Pantam ir tā rakstīts. Pēc dažām dienām viņš atkal ieradās Kapernaumā, un ļaudis uzzināja, ka viņš ir namā. Tik daudz ļaužu sapulcējās, ka pat durvju priekšā vairs nebija vietas, un viņš runāja uz tiem. Te nāca 4 vīri, kas nesa pie viņa kādu paralizēto. Kad ļaužu pūļa dēļ, tie nevarēja viņam piekļūt, tie atsedza jumtu namam, kur viņš bija, un jumtu uzplēsuši nolaida gultu, kurā paralizētais gulēja. Jēzus, redzēdams viņu ticību, sacīja paralizētajam: Dēls, tavi grēki tev ir piedoti. Bet tur sēdēja daži rakstumācītāji, un tie sprieda savās sirdīs. Kā viņš tā runā? Viņš zaimo. Kurš cits var grēkus piedot kā vienīgi Dievs? Un tūlīt Jēzus savā garā nomanīja, ka viņi sevī tā domā, un viņiem sacīja: Kādēļ jūs tā spriežat savās sirdīs? Kas ir vieglāk? Sacīt paralizētajam: tev tavi grēki ir piedoti. Vai sacīt: celies, ņem savu gultu un staigā. Bet lai jūs zinātu, ka cilvēka dēlam ir vara virs zemes grēkus piedot. Un viņš sacīja paralizētajam: es tev saku, celies, ņem savu gultu un ej mājās. Un viņš tūlīt piecēlās. Un gultu paņēmis, izgāja ārā visu priekšā. Un visi izbrīnījās un slavēja Dievu sacīdami: neko tādu mēs vēl nekad neesam redzējuši. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs lūdzam Tevi, sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai Viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, ka to sadzirdam un tai savu dzīvi pakļaujam. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Dievs saka, lai top gaisma, un gaisma atspīdēja tumsā. Dievs teica, lai top debes jums, un tā notiek. Viņš saka, lai debesis jumā top gaismekļi, un mēs tos redzam, jo īpaši daudz, ja iznāk paskatīties debesīs skaidrā ziemas naktī. Dievs teica, lai uz zemes sazaļo augi, un no zemes paceļas migla, un padzirda visu zemes virsmu, un top Dieva stādīts dārs, ēdene. Visā svēto rakstu radīšanas stāstā viss, kas rodas, kas veidojas, viss, kas top par pasauli, vispirms sadzird Dieva uzrunu: topi, esi, sācies. Un tā ir. Tomēr šī nav tikai poētiskā, tēlainā valodā izpausta seno tekstu autora godbijība un pārsteigums par pasaules skaistumu, daudzveidību vai abrīnojamo radības kārtību, kā to kādreiz dēvē. Jo runa vairāk ir par to, ka arī cilvēks, ik viens cilvēks, vai viņš to apzinās vai nē, ir daļa no radīšanas stāsta. Ja vien vērīgi ieklausamies tajā atklāsmē, ko sniedz svētie raksti. Nekas cits kā vien Dieva dvaša, ar kuru viņš dara dzīvu, rada cilvēku, kas citādi bija tikai zemes putekļi. Nekas cits kā pats viņa gars cilvēkā ir tas, kas apzinās un saka: te es esmu. Es šeit, šajā pasaulē, šajā brīdī. Pats tavs es ir atbalsts Dieva mūžībā izrunātam vārdam.
un taču tikai caur savu apziņu, caur savas dvēseles kustību, tu esi dzīvs cilvēks. Tieši caur to Dieva varenība, viņa visaugstākais spēks, spēja no neesamības izsaukt esamībā visu esošo. No poētiskas līdzības kļūst par īstu, pieredzē, apliecināmu, visa esošā radīšanas pamatu. Vismaz tā tam vajadzētu būt. Tāda ir Dieva iecere, ka cilvēks ir radīts esamībai kopā ar viņu, attiecībām ar Dievu, attiecībām savā starpā un ar pārējo radību, tādā veidā, ka tās ir Dieva vaiga gaismas apgaismotas. Dieva iecere ir viņa valstība, kur cilvēka griba sakrīt ar Dieva prātu, kur cilvēks ir Dieva nodoma īstenotājs radītajā pasaulē, un vienlaikus arī šīs valstības liecinieks, sargātājs un pārvaldītājs, apveltīts ar radošu garu un ar visu iespējamo brīvību. Bet mēs arī zinām to, ko Bībele stāsta par tālāko. Cilvēks viņam doto brīvību izmanto, lai izvēlētos nepaklausību Dievam. Iespējams, ka šī nespēja pretoties kārdinājumam pašam kļūt kā Dievam, pašam pēc savas izpratnes izšķirt labu un ļaunu, pašam nostāties savas pasaules centrā, ir cena par iespēju izmantot šo brīvību. Ja tā nebūtu, tad varētu nākt pie iedomām, ka Dievam laikam jau nav izdevies īstenot savu nodomu, savu pasaules kārtību, savu valstību. Un tomēr tas tā nav. Dievs, protams, savu nodomu īsteno un savu radīšanas darbu turpina gan visā pasaulē, gan katrā cilvēkā. Senā pasaule, par kuru lasām Bībelē, ir pirmās radīšanas stāsts un gaita, kur viss aug un attīstās mijiedarbībā starp Dieva ieceri, viņa likumu, to pasauli, kas nāk no vienas puses, un cilvēka pretošanos, dumpi un atkrišanu no otras. Tomēr viss nostājas savā vietā, viss noietais ceļš iegūst savu īsto jēgu vienā vēstures punktā, kad Dievs ļauj visai savai būtībai, savai dabai, savai personībai, gribai, varenībai, iemiesoties vienā cilvēkā. Brīdī, kad laiks ir piepildīts, kad pasaule savas rīcības seku dēļ ir nonākusi lūzuma punktā, Dievs pats nāk pie cilvēkiem, kā Kristus, Jēzus no Nāceretes, lai turpinātu radīšanas darbu, lai pārradītu dabiski iedzimto cilvēku prātu, apziņu, dvēseli un darītu to piederīgu Dieva valstībai. Pasaulē, kas nāk. Un tā ir otrā radīšana, kurā Dievs parāda ceļu laukā no dzīves salaustības, no naidpilnām attiecībām, no kalpības dažādām vājībām, aizspriedumiem, savam aklumam, ceļu ārā no garīgas paralīzes, nespējas ieraudzīt savu dzīvi kā līdzdalīgu, kādā bezgalīgi lielā dzīvības pārpilnā pasaulē. Šī otrā radīšana savā mērogā, savā nozīmībā un savā spēkā ir pilnībā pielīdzināma pirmajai. Tā ir iespējama tikai tai pašai, vienai vienīgajai, visaugstākajai varai, kas ir saukusi pasauli no neesamības esībā. Tikai Dievam ir pa spēkam veikt arī otro radīšanu, radīt cilvēkam jaunu sirdi, izdzēst ļaunumu, grēku, maldu nospiedumu dvēselē, atjaunot gara klātbūtni, gara strāvojumu, atpestīt no ļaunuma, grēka un nāvis varas pār cilvēku dzīvi. Un Dievs to dara. Dara tāpat kā pirmajā radīšanā ar savu vārdu. Dieva vārdi ir Dieva darbi. Viņš saka
un notiek. Cilvēks var sacīt, un iestājoties jaunam gadam, daudz bieži saka, tagad viss būs pa jaunam, tagad es dzīvošu savādāk, un nenotiek. Bet runā Dievs, un notiek. Viņš saka, kas bijis, ir pagājis, un viss ir tapis jauns, un notiek. Viņš saka, tavi grēki tev piedoti, un notiek. Ja vien tu dzirdi, ja vien tu ļauj sev dzirdēt, ja vien tu neaizspied ausis. Šķiet, ka šodienas evaņģēlija lasījumā pieminētie rakstu mācītāji, kuri satrūkās no Jēzus vārdiem par grēku piedošanu, tomēr netik daudz domāja par to, cik neiespējami cilvēkam ir pašam savā spēkā patiesi pieņemt piedošanu. Ļaut piedošanai notikt savā sirdī, cik par to, ka visam taču ir kaut kāda kārtība, visam jānotiek likumīgi. Bauslībā taču ir precīzi aprakstīts, kā veicama upurēšana, kā kārtojams attiecības ar priesteriem, kā panākams izlīgums ar Dievu, kāda kārtība un noteikumi jāievēro dzīvē, lai tavi grēki tiktu apklāti, vai ne? Viņi nespēja samierināties ar cilvēka, Jēzus piedošanas pasludinājumu, saucot to par zaimošanu. Jā, protams, runa ir par to, ka viņuprāt te kāds cilvēks, šis Jēzus, pēkšņi dara kaut ko, kas ir tikai Dieva ziņā. Tomēr šim priekšstatam pamatā ir ne tikai reliģiska greizsirdība, bet vēl lielākā mērā tā pati cilvēciskā nespēja. Pašiem piederēt tādai dzīvei, tādai pasaulē, kuras pamats ir patiesības atziņa un žēlastība. Jo tas nozīmē uzlūkot Dievu ne tikai kā kārtības un likuma avotu, bet saskatīt to, kāda patiesībā ir Dieva daba, attieksme, mīlestība, žēlastība. Par patiesību žēlastību un piedošanu savā veidā runā arī viens no pazīstamākajiem vecās derības stāstiem. Stāsts par Kainu un Ābeli, precīzāk par Kaina sarunu ar Dievu jau pēc notikušās brāļa slepkavības. Atgādināšu šo stāstu. Abi, Ādam un Ievas dēli, Kains un Ābels, pienes Dievam upurdāvanas. Taču acīm redzami, kaut kas ir atšķirīgs brāļu attieksmē, attiecībās ar Dievu, un Kains sajūtas Dieva neuzlūkots vai atraidīts un sajūt greizsirdību pret savu brāli. Bībele mums nesniedz daudz ziņu par tālāko notikumu gaitu, tomēr notiek tā, ka Kains savu brāli dusmās nogalina, bet Dievs pasludina savu spriedumu un sodu slepkavam. Viņam jātiek padzītam no savas zemes, jākļūst par bēgli, par izstumto. Bet tālāk, turpat pirmajā Mozes grāmatā, lasām šādus vārdus. Kains teica kungam, mana vaina ir lielāka nekā es varu nest. Re šodien tu esi mani padzinis projām no zemes, no es paslēpšos no tava vaiga un būšu staigulis un klaidonis uz zemes. Un katrs, kas mani atradīs, tas mani nokaus. Un kungs viņam teica, nē, katram, kas nokaus Kainu, tiks septiņkārt atriepts. Un kungs uzlika Kainam zīmi, lai tas, kas viņu atrod, viņu nenokauj. Šai rakstu vietā ir īpaša nozīme Dieva atklāsmē. Proti, runa ir par pašu iesākumu, par otro paaudzi, par visagrīnākajiem priekšstatiem, par vienīgo Dievu, attiecībās ar grēkā kritušo cilvēku. Dieva attieksmē pret Kainu atklājas kaut kas dabiskajai, grēcīgajai, pagāniskajai cilvēku uztverei pilnīgi pretējs. Un tieši ar šo atšķirību iesākas Dieva dabas atklāsme, kas vēlāk savu pilnību sasniedz Jēzu. Vecās derības svētajos rakstos pirmo reizi cilvēces vēsturē. Dievs tiek uzlūkots kā tāds, kas nostājas cietēja, upura, vājā un apdraudētā pusē,
nevis ir uzvarētāji sabiedrotais, kā tas būtu kādā tradicionālā mitoloģijā. Vēsturi taču, kā mēdz teikt, raksta uzvarētājs, vai ne? Taču patiesā Dieva atklāsme izrādās pavisam savādāk. Kain, kur ir tavs brālis, Ābels? Viņa asins brēc uz mani no zemes, saka kungs, pēc tam, kad Kains ir pastrādājis savu noziegumu. Šajos vārdos izskan nepārprotams noraidījums asins izliešanai un vardarbībai. Tomēr vai nav tā, ka nevilšs arī gribas to skaidrot ar Dieva dusmām? Jo viņam nevisai tīkamais Kains ir nogalinājis viņam tīkamu Ābelu. Tieši tā to saprot arī pats Kains. Vārds, ko saka Kains, mana vaina ir lielāka nekā es varu nest, drīzāk būtu tulkojams, kā mans sots ir lielāks nekā spēšu izturēt. Pēc tavas gribas Dievs, katrs, kas mani atradīs, mani nokaus. Bet Dievs saka, nē. Katram, kas nokaus Kainu, tiks septiņkārt atriepts. Dieva atbilde Kaina noziegumam ir par brīdinājumu katram, kas justos attaisnots, nokaut šo pirmo slepkavu pasaulē. Nu, pelnīti taču, vai ne? Taču Dievs ņem Kainu savā apsardzībā. Jo vardarbībai ir jāapstājas šajā punktā. Tagad. Tas ir tas, ko Dievs saka. Protams, Kaina dzīvē viņa noziegumam ir sekas, būs staigulis un klaidonis virs zemes. Un ievērosim, pret to Dievs it nemaz neiebilst. Jebkuram nodarījumam ir sekas, jebkurš nodarījums neizbēgami maina dzīvi, ne tikai pašam ļaundarim, bet vēl nākamajām paudzēm. Tam ir sekas un sots, bet kungs saka, tu dzīvosi un kas nokaus Kainu. Tam tiks septiņkārt atriepts. Tad nu šķiet, ka Kainam ir piedots. Bet kāds ar piedošanu tad ir sakars pieminētajai septiņkārtējai atriebībai? Vai nesanāk tā dīvaini, netaisnīgi? Bet šī atriebība, protams, nenozīmē Dieva paša atriebību. Nu ielieciet vārda Dievs vietā, vārdu Jēzus. Ne arī attaisnojums kādam, kurš Dieva vārdā savukārt dotos šādu atriebību piepildīt. Tas nozīmē brīdinājumu, ko sniedz mīlošs tēvs. Vardarbības un atriebības apburtais loks neizbēgami novedīs pie naida un asins izliešanas lavīnu veida pieauguma. Nepiedošanas galējā konsekvence – ir nāves uzvara, ja arī nevienmēr par konkrētu fizisku dzīvību, tad noteikti par cerību, par attiecībām, par iespēju dzīvot mīlestības piepildītu dzīvi. Šādi uzlūkojot Dieva sarunu ar Kainu, pārsteidzoši jau pašā vecās derības sākumā, pašā cilvēces Dieva atziņas rītausmā, Dievs cilvēkam atklājas tieši tāds, kāds viņš vēlāk atklāsies Jēzū Kristu. Taču Kains nespēja noticēt žēlastībai. Un jau tikai pēc dažām paudzēm viņa pēctecis, Lamehs, pats plātās kā 70 un 7 kārtīgs atriebējs. Gatavs atriept visu, katru sīkumu, ko uzlūkos kā sevis aizskārumu. Uzkrītoši es atvainojos, mērīdamies ar Dieva vēstīto nieka septiņkārtīgu atriepšanu par Kainu. Un atkal, Bībeles pirmās grāmatas pats sākums parāda ārkārtīgi svarīgu patiesību, vēstot kādu virzienu ļoti viegli var uzņemt egoismā. Un es šeit nedomāju moralizējošā nozīmē egoismā, bet kā ļaunā un labā sautīgā atzīšanā. Sakņot pasaules redzējumu vadītu cilvēku virzienu, kas dabiski beidzas galējā tumsā, tur, kur Kristus vārdiem ir vaimans un zobu griešana. Un tomēr vienlaikus tieši šī 7 un 70 kārtīgas atriebības tumsība
šis stāvoklis, kur piedošana dažkārt šķiet jebkādu taisnīgumu izjūtu zaimojoša, izveido to pasaules ainu, kurā Dievs pats vēlāk, Jēzū Kristū, atklās savu dievišķo gribu. Kaut vai kunga atbildē savam māceklim, Pēterim, par to, cik reižu būtu jāpiedot brālim, kas pret tevi grēkojas. Kristus saka 70 reizes 7. Jo tas ir kā Dievs. Vienmēr ir gatavs mums sacīt, esi drošs, tavi grēki tevi ir piedoti. Un kad Dievs to saka un cilvēks to sadzird, tad tas notiek. Ar Dieva izrunātu vārdu dvēsele tiek atbrīvota, tiek atgriezta no saviem maldiem un atjaunot attiecībās ar radītāju. Tā ir otrā radīšana, tā ir pestīšana un durvis uz piederību Dievu valstībai. Šodienas evaņģēlijā Jēzum ir jādod zīme, viņam ir jāapliecina Dieva spēks un varenība, jo cilvēks cilvēkam var viegli pateikt vārdus, tev ir piedots. Cilvēks var pienest upuri un domāt, ka caur to ir iemantojis piedošanu. Tikai dzīves ieradumi, attiecības kaut kā nemainās. Jēga un dzīves pilnība tomēr nerodas. Bet lasot par to, kā paralizētais pieceļas un dodas mājup, mēs saprotam, ko Jēzus šajā vietā apliecina. Tikai Dievs pats, Dieva mīlestība un žēlastība, sniedz to pārveidojošo spēku, kas ļauj tavai dzīvei augšām celties, Dieva valstībā, jaunā dzīvē, kā jaunam radījumam. Un tas nav mazāk kā visas pasaules radīšana. Dieva aicinājums no neesamības esībā, kas izriet no pašas viņa būtības, viņa dabas, kam ir sveša, visa vardarbība, atriebība, neiecietība un ļaunums. Dievs ir gaisma, un viņā nav it nekādas tumsības, un tā ir vislielākā iedomājumā varenība un spēks būt gaismai, kas joprojām Kristus vārdā pārpārēm dod mums savu svēto garu. Lai savu grēku un bezspēcību nožēlu atzinuši, mēs viņa žēlastību spētu ticībā saņemt. Lai Dievs mūs uz to vada un mums palīdz. Amen.